Lieldienu pasākums. Laika apstākļi ārā, lietains, dubļains, nu vispār. Īstenībā es pats neietu, laikam, uz pasākumu tādā laikā. Un atnāca pie manis trīs bērni. Un cilvēki, kur uzstājās, bija ap 40. Var iedomāties, aktieru sastāv 40 cilvēki, skatītāji trīs bērni. Laimīgi, priecīgi atnākuši uz mājām, vecāki saka, superīgs pasākums bija, bērni priecīgi vēl nedēļu staigāja, priecājās par to visu. Tad bija tā, ka uz nākošo pasākumu bija atnākusi pilna zāle. Strādāju dienā, bet kreatīvākus darbus, piemēram, kā scenāriju rakstīšana vai kaut kāda pasākuma skeleta būvēšana notiek man tikai naktī un vasaras periodā viss superīgākais ir telts, nakts, ezers un skaidras debesis. Nu, tad pasākums tiks izdomāts naktas laikā tiešām ļoti labs. Esmu sapratījis to, ka palīdzēt cilvēkiem var no jebkuras darba vietas. Nav svarīgi, kur tu strādā, tu vari palīdzēt cilvēkiem jebkur. Kādreiz nāk cilvēks pretī uzsmaidot, viņš tev pretī uzsmaida dvēselē prieks. Tik tiešām, dāvājot smaidu citam, smaidi pats. Varbūt tas ir tā, dāvājot smaidu citam, smaidi pats. Tad visa tauta smaida. Drusku vairāk smaidīt vajag. Šeit ir super draudzīgi cilvēki Degdas novadā. Mums te jau nevis ģimenēm, bet pagastiem draudzējas cilvēki. Mēs mīlam forši uzņemt, skaisti uzņemt, tā lai cilvēki ar smaidu no mums aiziet. Arī tāpat mūsu kaimiņi. Tieši tāpēc mums un ir tā sagājies, ka mēs forši dzīvojam šeit. Baltkrievi, krievi, poļi ir arī lietuvieši, igauņi, latvieši. Tā ikdienā īstenībā nevar just to, ka tur esi latvietis vai krievs vai baltkrievs vai nu, citas tautas nācis cilvēks. Tas jau nav svarīgi, galvenais, lai cilvēks būtu labs. Visi jau esam no viena māla taisīti. Nezinu, es pasaulē vietas skaistākas par Latviju. Nevajag man ne Ītas piramīdes, ne Romas kalizējus, tos milzīgos, ne Francijas Eifaļa torņus. Latvijā skaistākās priedes, zilākie ezeri un zaļākā zāle. Super, man vairāk neko nevajag.